Re, viss ēters ir te! Šī ir pilnīgi skaidra Vladimira Putina un viņa režīma tuvā loka ambīcija atgriezties pie padomju impērijas. Mēs aizstāvēsim savu zemi, savu neatkarību un brīvību, lai ko tas arī maksātu. Tā ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijā saka Polijas prezidents Andžejs Duda. Par to, cik ilgi Polija, kas jau uzņēmusi 2 miljonus ukraiņu bēgļu, spēs palīdzēt Ukrainai par valsts lielo solidaritāti un reģionu drošību, ar Andžeju Dudu sarunājās Ina Strazdiņa. Mr. President, thank you so much. Paldies, ka atradāt laiku šai sarunai. Vispirms vēlos jums vaicāt, kā no jūsu, kā Ukrainas kaimiņu valsts viedokļa, pat laban attīstās Krievijas sāktais karš Ukrainā. No cóż, situācija ir bardzo trudna i oczywiście Ukraińcy stawiają. Situācija ir ļoti sarežģīta. Protams, Ukraiņi pretojas Krievu karaspēkam ļoti apņēmīgā veidā, un tas visu pasauli ir pārsteidzis. Atklāt sakot, lielākā daļa ekspertu domāja, ka Ukraina padosies Krievijai ļoti ātri. Daži pat teica, ka Krievija iekaros Ukrainu 72 stundās, un izrādījās, ka tas ir aplams priekšstats. 72 godziny, kiedy Rosjanie opanują Ukrainę, okazało się, że nic bardziej mylnego. Tak jak do mnie mówił Volodymyr Zelenskij, prezident Ukrainy. Kā man atvedoties, sacīja Ukrainas prezidents Zelenskis dažas stundas pirms Krievijas iebrukuma, kad mēs satikāmies Kijevā, kur es biju kopā ar Lietuvas prezidentu Gitanu Nausēdu. Andžej, ja Putins domā, ka pārņems Ukrainu kontrolē dažu stundu vai dienu laikā, tad viņš smagi kļūdās, jo cilvēki aizstāvēs savu neatkarību un brīvību līdz pēdējiem elpas vilcienam. Yes, Mr. President, you already mentioned that you are helping a lot Ukraine. Polija patiešām daudz palīdz Ukrainai, gan ar militāro atbalstu, gan uzņemot Ukrainas bēgļus, bet cik ilgi vēl jums tam būs spēka un iespēju? Patience, will in your society to be involved. No to jest bardzo dobre pytanie. Jak długo, tak? Jak długo można? To Ja, tas ir ļoti labs jautājums. Cik ilgi mēs to varēsim? Šo jautājumu gan vislabāk būtu uzdot maniem tautiešiem. Jo atcerieties, ka neviens Polijas cilvēkiem nelūdz pieņemt savās mājās ļaudis, kuri bēga no kara. Citi viņus sauca par bēgļiem, mēs par mūsu viesiem. Lielākoties tās ir sievietes un bērni. Polijas cilvēki atvēra gan savas mājas, gan sirdis. Mums nav nekādu bēgļu nometņu, un mums nevajag tās būvēt, jo katrs cilvēks ir atradis savu vietu privātos namos, dažādās viesu mājās un daudzās citās viesmīlīgās vietās. Tāk vružnego rodzaju ośrodkach takiego charakterze gościnnym, gdzie zostali przyjęci. I to jest dzisiaj ponad 2 miliony ludzi, przede wszystkim kobiety z dziećmi. Un šodien Polijā ir vairāk nekā 2 miljoni Ukraiņu, bet vairāk nekā 4 miljoni ir šķērsojuši Polijas robežu. Polijas valsts viņus atbalsta. Polijas parlaments ir pieņēmis īpašu likumu, kas piešķir Ukraiņiem tādas pašas tiesības kā Poļiem. Piemēram, veselības, sociālajā aprūpē, iespējās dabūt darbu, apmeklēt skolas, bērndārus, cenšamies apgādāt bērnus ar visu, kas vajadzīgs. Protams, tas viss Polijai ļoti dārgi izmaksā. Pēc valdības aprēķiniem tie varētu būt aptuveni 20 miljārdi eiro, ko mēs būsim izmaksājuši līdz gada beigām. Un tās ir milzīgas naudas summas. Mame nadzieje, že otrzymamy pomoc Unii Europejskiej. Do tej pory jej nie otrzymaliśmy na jakimś. Mēs ceram, ka saņemsim Eiropas Savienības atbalstu. Līdz šim mēs to neesam saņēmuši nekādā pieklājīgā līmenī. Mēs saņemam miljonus, ko Eiropas komisija ir iezīmējis, bet mums ir vajadzīgi miljārdi. Tāpēc mēs ceram, ka Eiropas Savienība parādīs mums savu atbalstu un solidaritāti, jo šodien tas viss jau ir pāri Polijas budžetu un to vienkāršo cilvēku iespējām, kuri ir uzņēmuši Ukraiņus savās mājās. Time to time we hear. Ik pa laikam gan sociālajos medijos, gan dažādu ekspertu prognozēs izskan kļūt par nākamo Krievijas uzbrukuma mērķi, par spīti tam, ka esat NATO dalībvalsts. Vai jums par to ir bažas? Do you feel safe in this situation? No cóż, no nie muszę zaglądać do mediów społecznościowych, żeby taką. Man nav jāskatās sociālajos medijos, lai dzirdētu šāda veida paziņojumus. Atcerieties, ka 2008. Gadā šos vārdus sacīja toreizējais Polijas prezidents Lechs Kačīnskis, kurš kopā ar Latvijas un Ukrainas prezidentiem lidoja uz Tbilisi pēc tam, kad Krievija bija īstenojusi uzbrukumu Gruzijai. Toreiz viņa teica uzrunu Tbilisi centrālajā ielā daudzu gruzīnu priekšā, un Polijas prezidents Lechs Kačīnskis sacīja:
Esam ieradušies, jo Krievija atgriežas pie savām imperiālajām ambīcijām, kas par visu cenu ir jāaptur. Jo ja pasauli to neapturēs, tad šodien tā būs Gruzija, rīt iespējams Ukraina, tad Baltija, un tad iespējams arī mana valsts Polija. Šis paziņojums bija pirms vairāk nekā 10 gadiem. 2014. Gadā tā kļuva par realitāti Ukrainā, kad Krievija tai uzbruka pirmo reizi un okupēja Doņecku un Luhansku. Viņa teica, ka tie ir separātisti, bet visi patiesībā zināja, kas viņi ir. Bet tagad, 2022. Gadā, viņi ir sākuši šo pilna mēroga karu pret Ukrainu. Natomiast oczywiście, że trzeba się spodziewać, że gdyby Ukraina upadła i gdyby Ukraina się poddała, to prawdopodobnie następnym celem byłyby kolejne państwa, państwa bałtyckie, Polska. Protams, ka ir bails par to, ka ja Krieviju neapturēs un Ukraiņu to tagad dara, lejot savas asinis un apvaldot šo agresīvo Krievijas doktrīnu par Krievu pasauli. Tad nākamais mērķis var būt citas valstis – Baltija, Polija, bijušās tā sauktā padomju bloka valstis – Slovākija, Čehija, Ungārija, Rumānija, Bulgārija. Šī ir pilnīgi skaidra Vladimira Putina un viņa Krievu režīma pietuvinātā loka ambīcija atgriezties pie padomju, un kā daudz saka cara laika ambīcijas. Kas runājot par Poliju, stiepās līdz Kališas pilsētai Polijā. Tas nozīmē, ka Krievija būtu ieinteresēta iekarot vairāk nekā pusi no Polijas teritorijas, un mēs to nekad nepieļausim. Mēs aizstāvēsim savu zemi, savu neatkarību un brīvību. Mēs bijām aizdzelsis priekškara. Mēs zinām, ko nozīmē padomi, Krievu ietekme, un mēs nekad to atkal nevēlamies redzēt. Tieši tāpat kā Ukraiņi, viņi arī zina, ko nozīmē Krievija un Padomju Savienība, ko nozīmē šī Krievu pasaule, un viņi izvēlas mirt, nevis tam visam padoties. Co to znači ruskī mir i tež volon zginoť, niž poddať se ruskiemu mirovi. Thank you so much. Liels paldies, prezident kungs. Paldies. Plašāka intervija ar Polijas prezidentu skatieties un lasiet sabiedrisko mediju portālā LSM.lv un angļu valodā Latvijas televīzijas YouTube kanālā.